Grupa Eridana, kuras kodolu veido mūziķi Iveta Baumane, Petersona un Roberts Petersons, izdevuši jaunu singlu ar nosaukumu Būt tā. Jā, un jāteic, šī dziesma tapa par godu ļoti, ļoti īpašam notikumu. Kazā! Jā, un šorīt, protams, mūziķi arī ir pie mums viesos, tāpēc jau mēs arī par to runājam. Jā, un arī Sanijas Bondēs līdzās. Labrīt! Labrīt! Labrīt un sveicieni no mums, protams, jums. Paldies! Lai ilgi, lai laimīgi un lai ļoti, ļoti, ļoti priecīgi. Paldies! Jā, ārkārtīgi spilgts notikums noteikti jūsu dzīvē, un tās emocijas jau visas jau saglabājas, vai ne? Pavisam nesens notikums, un tieši šim notikumam par godu arī mēs esam sarakstījuši dziesmu, ar kuru šorīt esam vakarā dzīvo, šorīt esam atnākuši. Kā tad šī dziesma tapa? Vai abi rakstījāt, vai viens vairāk, viens mūzika, viens varbūt vārdu? Īstenībā tā, ka mēs sarakstījām, jā, mēs gribējām uzdāvināt savu dāvanu kāzās un sarakstījām dziesmu. Tad mēs sākām to spēlēt mūsu vasaras koncertos un bija rītīgi, superīgi. Un skatītāji sāka dziedāt līdzi, plaudēt, un mums likās, ka šī dziesma tad arī ir jāizdod, jo mēs redzam, ka patīk, un tā nu mēs esam šorīt te. Bet tās dziesmas sarakstīšanas process tad abiem kopā. Jā, protams. Roberts sāk ar mūziku un izpilk klāt vārdus. Un viss īstenībā ļoti dabiski un organiski un diezgan ātri mums laikam izdevās. Vai mēs varam jums pajautāt, kas bija spilgtākais mirklis jūsu īpašajā lielajā dienā? O. Šķiet, ka tas arī bija. Tieši Ismā, tas, kad mēs dziedājām to dziesmu saviem viesiem. Tas bija pirmaskaņojums, protams, viesiem. Tas nedaudz satraukums. Un jā, tas noteikti bija. Tas bija tās visas emocijas dziesmā izpaustas. Jā. Asaras arī bija. Mazliet. Kas tās par kāzām, ja nav mazliet asaras? Tieši tā, un vēl dziedot pašiem savu dziesmu, sev tik īpašā dienā un tik īpašiem cilvēkiem. Jā. Noteikti arī, vai ne? Mēs kaut ne daļiņu no tās sajūtas noteikti vēlamies dzirdēt arī šajā rītā. Varam palūgt jums? Protams. Mēs arī ceram, par cik tā dziesma ir svarīga mums. Mēs ceram, varbūt arī tā būs arī svarīga kādam citam pārim vai cilvēkiem. Tā kā... Brīnišķīgi, lai skan. Lai skan. No reizes, kad satikojas sevi, manas dienas vieglāk iet. Viena skatiena tu proti manas domas nolasī. Kā taurēņi, kas viegla dējas līd. Es nebaidos un vēlos būtā, kā viegliem soļiem liedāgā. Tevi kopā dzīves eļu nozēgā. Būt vēl tūvā, kā saules siltā vakarā. Tikai tūvā, tavs siltums sasildīs. O, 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 tikai ne tev. O, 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 o. Pa vienai saliksim mēs kopā mūsu mazās laimītes. Cerīns iedustās, vēsim lielās garās virtenēs. Lai neveiktos tas vieglums mūsējais. Līdz mēnesim un tālāk es vēlos būt tā, kā viegliem soļiem iedāgā. Ar tevi kūt dzīves eļu nozēgā. Būt vēl tūvā, kā saules siltā vakarā. Tikai tūvā, tavs siltums sasildīs. O, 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 tikai ir tu. O, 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 tikai ir tu. Līdz mēnesim un tālāk tev lidot līdz. Tev lidot līdz. Būt tā, kā viegliem soļiem liedāgā. Tevi kopā dzīves eļu nozēgā. Būt vēl tūvā, kā saules
Tev līdot līdz.